Mūžības svētdiena ir baznīcas gada noslēgums. Svētdiena, kurā mēs pieminam tos, kas ir devušies jau mūžībā. Un tajā pašā laikā, šajā gada laikā, kad ir tumšs, trūkst gaismas, daudziem, kuri, lai arī fiziski ir dzīvi, emocionāli un mentāli jūtas tuvu miršanai, mēs to mācam saukt par depresiju. Un ejotai cauri šķiet, ka tā nekad nebeigsies un vai maz vispār ir iespējams tā iziet cauri. Ir īpaši šajā sezonā, kad trūkst drošības par fizisku un garīgu veselību. Dievs mums sola, ka viņš mūs neatstās, lai arī kur mēs būtu, lai arī kādām dzīves ielajām mēs ietu cauri. Tāpēc šajā svētdienā Matejā domāsim par depresiju. Vai ir iespējams iziet cauri tumšai nāves ielajai? Aicinu, ka tu vari piedalīties dievkalpojumā 9:30 vai 11:30. Ņem vērā, ka dievkalpojums no 12:00 tiks translēts Latvijas televīzijas pirmajā kanālā, savukārt Facebook un YouTube tiešraides no 11:30 ar visu aktuālāko un jaunāko informāciju par tuvākajiem notikumiem Matejā. Nepaliec viens, tiekamies!